Re! Viss ēters ir te! Sensorais džims – tā sauc Latvijas bērnu atbalsta fonda izveidoto sporta zāli, kas paredzēta bērniem ar uzvedības problēmām. Tā ir vieta, kur bērni kopā ar speciālistu attīsta savas sensorās maņas, iemācoties regulēt savas emocijas. Un vairāk pastāstīs Uldis Birziņš. Šarlota ir pirmais bērns, kurš izmēģina īpašu sporta zāli – sensorais džims. Tā izveidota, lai ar pētījumos balstītām metodēm palīdzētu bērniem ar uzvedības problēmām. Mēs redzam, ka bērns ļoti labi pats izvēlās, kas viņam patīk vislabāk un visvairāk. Šarlota šeit šobrīd grib lidot gaisā. Un tāpēc kāpj augšā TRX lentēs, lai varētu savu vestibulāro aparātu attīstīt. Sensorā sporta zāle ir vieta, kur bērni kopā ar speciālistu attīsta savas sensorās maņas. Lai gan parasti zinām tikai 5 maņas – redzi, dzirdi, tausti, ožu un garšu, patiesībā tās ir daudz vairāk. Viena no ļoti būtiskām maņām ir proprioceptīvā sistēma, kas ir tāds kā parkinga sensors cilvēkam, kur viņš, neskatoties uz savām rokām vai kājām, zina, kur viņi atrodas šie locekļi. Un bērniem, kamēr viņi aug un attīstās, ir ļoti bieži vien viņi ir tā kā aizkavējis tā attīstība, un šī vieta būs lieliska tieši tam, lai šo proprioceptīvo sistēmu atmotinātu un palīdzētu attīstīties, lai mums būtu vieglāk sajust sevi telpā un zināt, kur mēs esam, līdz ar to vieglāk regulēt emocijas. Sensorijā sporta zālē bērni no 4 līdz 9 gadu vecumam kopā ar speciālistu var iemācīties regulēt savas emocijas un saprast, kā ar tām tik galā, tādā veidā uzlabojot savas dzīves kvalitāti. Šis ir viens no man mīļiem darba rīkiem, ko es izmantoju bērniem, kuriem patīk nolīst un viņiem traucē varbūt kādas gaismas vai skaņas, un ir vajadzīgs tāds ciešs pieskāriens, tad var ielīst šajā. Tā, celies kājās, liec iekšā rokas, liec iekšā un stiep pāri un pavisam var pazust. Strādāts tiek arī ar bērnu vecākiem, jo nereti problēmas rodas tieši tāpēc, ka vecāki nepareizā veidā cenšas tik galā ar savas atvases uzvedības problēmām. Klasē vienmēr bija kāds, kurš šūpojās uz krēsla, un viņš to darīja nevis, lai nokaitinātu skolotāju, bet tāpēc, lai viņš vispār viņu varētu dzirdēt. Šeit absolūti nenotiek nekas ar, tā teikt, medicīnu. Ar zālēm vai ar vēl kaut ko tādu lietu nav. Šeit strādā tikai un vienīgi uz sajūtām, uz maņām, uz zināšanām. Sensoro sporta zāle izveidojas Latvijas bērnu atbalsta fonds zāle izvietot Rīgā Pārdaugavā multifunkcionālajā centrā Domino. Novembrī mums atnāks īpašais tāds šūpuls, kur bērns varēs lidot brīvajā lidojumā. Šajā telpā viņš tiks ieguldīts uz vēderu, ne tikai bērns, arī pieaugušais. Un tad ar speciālistu palīdzību atkal viss šīs vestibulārās sistēmas tiks regulēts. Speciālisti kopā ar bērnu un viņa vecākiem centrā strādā 9 mēnešus. Vienas nodarbības ilgums ir no 40 minūtēm līdz stundai. Šobrīd šis pakalpojums pieejams tikai rīdziniekiem. Latvijas bērnu atbalsta fonds cer nākotnē šādus centrus atvērt arī citās Latvijas pilsētās. Uldis Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas Tele.